Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīta agrumā vietām bija sabiezējusi migla, kas pat laban jau izklīdusi. Naktī vējš pierima un arī dienā tas ir lēns, mainīga virziena. Un gaisa temperatūra pat laban no plus 8 līdz plus 10 grādiem, vietām Latgales pusē līdz plus 13. Daudz vietas požas spīd sauli, valsts austrumos gan mākoņi ir nedaudz vairāk. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā starp mākoņiem uzsvīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 23 vietām līdz plus 25 grādiem. Valdošais būs mērens rietumu dienvidu rietumu vējš un par laikapstākļiem Rīgā, tad šis rīts Rīgā saulains, diena būs saulaina bez nokrišņiem. Rīts varbūt vēl šķiet nedaudz dzestrs, jo gaisa temperatūra vien plus 13, plus 14, bet dienas laikā jau gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 23 grādiem. Un šī brīža prognoze liecina, ka turpmākajās dienās gaisa temperatūra turpinās paaugstināties un vietām tā sasniegs plus 22 plus 27 grādus, bet naktis un īpaši rīti gan gaidāmi.